varenais mūžīgais Dievs, māci mūs savas vēlmes vienmēr pakārtot Tavai gribai un ar tīrām sirdīm kalpot Tavai majestātē. Mēs Tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus Tavā dēlā vārdā, kas ar Tevi dzīvo un dāvā svētā gara vienībā, Dievs visos mūžu mūžos. Visvarenais Dievs mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvs, kas šiem saviem kalpiem esi licis no jauna piedzimt no ūdens un svētā garā atbrīvojams tos no grēka. Sūti mums viņiem svēto garu iepriecinātāju, dod viņiem gudrības un saprāta garu, padomu un stipruma garu, zinības un dievības garu, ir viņus ar Tavas pieaušanās garu. Caur Jēzu Kristu mūsu Kunga. Thank you.
tam kungs, lai bieži pieņemot svēto komuniju, mēs būtu karā stipri un saņemtu tavu svētību un laicīgai gan mūžīgai dzīvei. Savu Jēzu Kristu mūsu kungu. Marijas reģions, kuris nāc no kuriem,
mazais, lielais koris un tā tālāk. Bet ir iespējama vēl, nu jā, vai tāda lūkšanu grupa. Piemēram, tie, kuri saka, es esmu vecs un nevaru vairs neko vietu. Arī viņus var nostrukturēt. Pastāstīšu. Sāk 10 cilvēkus vienā grupiņā tā kā salikt, lai viņi ir kaut kāds, kas viņus kaut kā apziņo, ar viņiem kontaktējas un viņi lūdzas par kaut kādu no draudzes misiju jomā. Lūdzas par draudzi un pēc tam tiek informēti, kādi ir tie lūšana rezultāti. Viņi upurē savas ciešanas par šīm vajadzībām. Un tam ir ļoti liela vērtība. Vai arī, piemēram, ir kādi piemēram, uzņēmēji vai cilvēki, kuri ļoti centīgi strādā un uzgatavojas. Labi, svētdienās jūs nedatat savu ziedojumu, kas ir draudzes uzturēšana. Bet bez draudzes tekošajiem izdevumiem ir arī dažādi projekti. Varbūt evaģelizējuši misiju kaut kāds projekts. Un tam ir vajadzīgi līdzekļi. Un tad tie, kuri, piemēram, daudz strādā un nevar paši iesaistīties, viņi var uzņemties šefību un aizgādību par tādu projektu, un, piemēram, sponsorēt tādu projektu. Saprotiet, ik viens kristītais ir aicināts ieslēgties šajā misijā. Un tā ir tā pastorālā atgriešanās, un patiesībā tas ir tas, par ko Vatikāna otrais koncils runāja, par snaudošām vai gulošām mīluža padmodināšanu. Jūs esat tas mīlzes, vai ne? Un ja jūs pamodīsieties un kāds savu dāvanu pilnā mērā liksiet tā kā iekšā šajā misijā, ziniet, Latvija pārveikosies, Rīga pārveikosies, Latvija pārveikosies un Eiropa pārveikosies. Ja visi kristieši to tā kā pamodīsies, vai ne? Tā kā, lai Dievs jūs svētī uz šo pastorālo atgriešanos, uz šo sadarbību ar Dieva žēlastību, kas jums ir tikusi iedota, viņa jums ir, par to nešaubieties lūdzu. Amen. Tā, un tad jūs procesiet. Thank you.
esam piecūtināti, ka tagad visi ir mīļi aicināti un gaidīti draudzes mājas otrajā stāvā uz kopīgo sadraudzību uz ielās. Oh,
klausīties jūsu gan sprediķi, gan lūkšanas. Un tā vienotība, kas šodien izsaka, katru stūrīgi mūsu draudze ir piepildīja mūsu sirdīs arī. Un pateicība jums turpiniet nākt pie mums, turpiniet sveikt. Un es nevaru šobrīd nepateikt to, ko šobrīd es daru onkoloģijas pacientu labā, kā krūtsvieža pacientu vadītāji. Mums vienīgais atbalsts būs baznīca. Mums nav ticību vairs valdības darbiem, jo viņi nav atbalstīti ar finansēm. Un tāpēc mēs būsim stiprāki atbalstīsim mūsu otru. Katrā savā jomā, kā jūs arī teicāt, būsim vienoti. Vairāk uzticēsimies baznīca. Tā kā lūdzieties par mums, a mēs par jums. Thank you.
pašai mazākajai, pati lielākā mūdīja. Man likās, ka ne tik sen, kad Juris vēl ziedāja šajā. Tagad Amen. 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 Am